Šajā video mēs apskatīsimies problēmas seta cache uzdevumu, tātad vieglāko no diviem uzdevumiem. Atkal es esmu pirmās nedēļas mapītē, vget komanda, lai iegūtu zip failu, unzip cache.zip, un noņemsim no zip failu, lai mums nemētās. Tātad šī gadījumā mums ir šablons, kurā ir nedaudz vairāk dot informāciju, bet pēc būtības mums ir jāizskaita, cik kāda veida monētas mums ir nepieciešams. Tātad mums ir 25, 10, 5 un 1 centu monētas, un mums ir vietiņa, kur jau strādāt. Mums ir sagatavotas funkcijas, kuras mums ir tikai jāuzraksta. Tātad iegūt centus nozīmē izveidot ievadi. Tātad tā. Create input. Mēs varam izveidot, piemēram, veselu skaitli centu un pateikt, ka sākumā viņi ir 0. Un tad atkārtot kodu līdz mēs dabūnam, ka centi ir, teiksim, vairāk nekā 1. Jo, ja mums ir mazāk nekā 1 cents jāizdod, mums nav īsti atlikuma, ko izdot. Līdz ar to do while, kamēr centi ir mazāk par 1, un centi būs get int. Jums ir paredzēts, ka mums jāvar ievadīt tikai veselus skaitļus, pusmonētiņas mums neeksistē. Mēs varam arī no izvadas pilnīgi noteikti tātad nokopēt, kādai jābūt, tad ir izvadē, un to ielikt. Attiecīgi return būs tie centi, kas ir ievadīti. Un tas skaitlis tiks nodots arī citām funkcijām. Samazināšu, te bija šī izvadi. Tad mēs redzam, ka mums nedrīkst būt -1, nedrīkst būt 0, un ir jāsakrīt iznākumam ar to, kas šeit ir norādīts. Kas nozīmē, ka mums vajadzētu izdalīt skaitļus ar konkrētu vērtību katrā gadījumā un dabūt, lai nav nekāda atlikuma. Par to, lai nebūtu atlikums, var atbildēt gan tas, ka tas būs int, gan arī speciāls matemātikas funkcijas. Šī gadījumā mums visam vajadzētu būt diezgan viegli, un mēs vienkārši dalīsim ar konkrēto skaitli. Tātad calculate quarters mums ir jāizrēķina, cik būs 25 centu monētas. Tad, ja mēs ierakstam šeit komentārā to apjomu, mēs nenokļūdīsimies ar to, kādas monētas mums šeit ir jādala, kaut gan augstāk tekstā mums it kā viņas ir pieminētas. Visinteresantākā būs pēdējā funkcija, tāpēc, ka tur mums ir 1 centu monētas, kas nozīmē, ka mums īpaši nekas nav jādara. Tātad šeit es izveidošu mainīgo coins, un tā kā monētu skaits, varam arī coin count vai kaut ko tam līdzīgu. Un šeit rakstam, ka centus mēs dalām ar 25. Tātad ar visparastāko dalīšanu, jo atceramies, ka mums vajadzētu sanākt, ka tas ir integer, mums palīdz un izdara šo to mūsu vietā. Tikmēr terminālī aiziešu uz cache mapīti, pamēģināšu make cache. Man nav vēl visi varianti, bet pamēģināsim ar to, kas mums jau ir, un palaižam šo te failu. Tātad pamēģināsim ierakstīt, piemēram, 25, 1 monēta. Ok, palaižam vēl vienreiz, piemēram, 100, 4 monētas. Tad mūsu doma ir pareiza, un mēs varam to atkārtot arī pārējās funkcijās. Šim te, ka mēs rakstam entās reizes līdzīgu kodu, vajadzētu mums pamudināt, varbūt mēs to varam darīt savādāk. Jo šobrīd mēs funkcijai nododam vienu mainīgu un vienu vērtību arī atgriežam. Bet faktiski, kad mēs strādāsim tālāk uz priekšu, ir iespējams funkcijām nodot vairāk nekā vienu vērtību. Un tādā gadījumā mums nebūtu jāraksta 4 dažādas funkcijas, mums būtu jāieraksta tikai pārbaude, ka tas, ko mēs esam nodevuši, ir pareizā veida monētas. Vai arī mēs varētu paredzēt, ka funkcija uzreiz visus veidus apskata. Tātad neaizmirstam pie return, ielikt atpakaļ šo te vērtību, tāpēc, ka šis te mainīgais eksistē tikai konkrētajā funkcijā. Viņš neeksistē ārpus. Līdz ar to mēs varam izmantot vārdus arī, kas ir
ārpus šīm funkcijām un neuztrakties, kā dators izdarīs kaut ko dīvainu. Pamēģināsim ierakstīt, piemēram, 90. Nu, tātad vajadzētu paskaitīt, vai mums monētiņas ir pareizi, ja? Tātad tās ir 3,25 centu monētas, tas ir 75 centi, plus 1,10, tas būs 85 un 1,5, tātad 90. Mēs varam pamēģināt visus šos gadījumus, vai arī, ja esam ļoti pārliecināti par sevi, varam uzreiz check 50 un pārbaudīt, kāds mums ir rezultāts. Ok, viss ir zaļš, pārbaudīsim stilu. Redzam, viena atstepa ir izlaista. Un submit. Tad šī gadījumā mums bija jāsaprot, ka mēs izmantojam jau funkcijas. Mums ir viņas diezgan daudz, viņas ir līdzīgas, kas nozīmē, ka mēs varētu nākotnē gribēt kādu uzlabojumu. Bet esam uzmanīgi šādos te uzdevumos, kur ir definētas funkcijas, tiek pārbaudīts, ka ir konkrētās funkcijas un neesam viņas nodzēsuši un izmantojam šādu struktūru. Tas ir paredzēts, lai būtu vieglāk pārbaudīt un lai jūs iemācītos arī, ka tomēr kodam ir jābūt diezgan lasāmam, kas reizēm varbūt liekas ļoti smalki sadalīts, bet kopumā vajadzētu atvieglot, ja mēs to implementējam kādā citā programmiņā. Redzam, ir sanācis cache un esam ieguvuši visus punktus.